Tu cerēji, ka viss tas smagais darbs un pūliņi, ko tu katru dienu ieguldi, vienreiz vainagosies panākumiem, un tev kāds pateiks paldies. Tavs priekšnieks, sieva, novērtēs tevi beidzot. Bet par spīti tam visam, ko tu dari, tavs priekšnieks vēl joprojām izturās tā, it kā tu nebūtu nekas īpašs, kaut gan tu zini, ka tu esi viens no labākajiem. Arī sieva nav apmierināta. Un kā tu pats jūties iekšā sirdī? Kāda ir sajūta? Diemžēl nāks atzīt, ka tu jūties tukšs un izpumpēts pēc kārtējās dienas smagā darba. Un kāpēc tas viss tā? Nu redzi, viens no tiem iemesliem ir tāpēc, ka tu to visu smago darbu nedari patiesībā dēļ sevis. Tu to dari, cerot, ka tev beidzot kāds pateiks milzīgs tev paldies. Tagad tu esi labs tagad. Bet pats lielākais iemesls, kāpēc tu vēl joprojām jūties kā lūzers katru dienu, ir tas, ka tu jau zini, ka viss tas smagais darbs un viss tas skriešana, ņemšanās, tā ir tikai savu acu aizmālēšana no tās skarbās realitātes. Un tā skarbā realitāte ir tāda, ka tu vispār pats nezini un nejūti, kāpēc tu vispār dzīvo, kāpēc tu to vispār dari. Tu jūties kā mašīna. Nu, un kā mašīna tu arī neesi pelnījis nekā justies vispār. Vai tu gribi beidzot to visu izmainīt? Tad nāc uz izaugsmesterapija.com, piesakies uz brīvo konsultāciju, un es tev parādīšu tieši, kur tu pats zaudēji sevi. Un es tev palīdzēšu sevi atgūt.